Nu, savā laikā es autoavārijā 25 gados zaudēju redzi. Ja? Nu, tad man priekšējais stikls plīsa, viena acis pelnīt atpūtā, viena no Dieva žēlstības cīnās. Un tad jau pamazām es pats sāku mācīties daudzas lietas, ko agrāk nevarēju darīt. Es iepriekš, teiksim, braucu ar mašīnu, vairs ar mašīnu braukt nevaru. Strādāju tirdzniecībā, to nevar, pat bērnu 3 kg nevar, vairāk kā 3 kg celt pēc tās autoavārijas un tā tālāk. Un tad lēnām pamazām, protams, sākām domāt arī par informācijas pieejamību cilvēkiem redzes traucējumiem. Es ieraudzīju kaut kur vienā vietā, mēs ārzemēs bijām arī tādu lielu taktilu karti, un man tas tā uzrunāja, jo, tu paskaties tā pasauli, bet tas jau man neko nedod. Bet tad, kad es pienāku, teiksim, un sāku taustīt un iedod arī citam iztaustīt, tad mēs pieved vienreiz vienu neredzīgu cilvēku, viņš tā tausta šeit, vēl ka pirksts viņš Norvēģija tāda gara desa, asociācija, saproties, vai ne? Tad tāpat tās iedod te iztaustīt to, tad atrod, piemēram, kur ir Latvija. Reku Latvija šeit ir tāda, pieliek roku pie Krievijas, stiep. Viņš stiep, tas neredzīgais, viņš ko tik liela? Jo saprotiet, viņš tikai dzirdējis Krieviju, bet viņš jau nestādās, saka, Krievija liela, bet cik liela? Paņem iedod pataustīt Latviju, iedod Krieviju, iedod pataustīt Latviju, iedod pataustīt Ameriku, ja? Tad informācijas pieejamība, kas ir ļoti, ļoti būtiska. Mēs, protams, pasauli redzam ar citu cilvēku acīm. Ja? Cilvēks ir tikai cilvēks. Kamēr viņam viss ir labi, kamēr tev pašam nesāp, tu jau neizproti šo otru, kuram sāp. Jau tā kā teica, pāēdušies, neēdušo, nesaprot, bet tas ir fakts. Pie katra kabineta mums rokturu pusē ir uz lenterīšu, ir uzraksts neredzīgo, jeb Braila rakstā. Mums ir arī iztaustāmi uzraksti. Šeit ir uzraksts pinēji. Cilvēks var taktili izjust un izlasīt, un pazīt. Mums ir melni burti uz dzeltenu fonu. Tas ir vajadzīgiem cilvēkiem. Tad, kad notika autoavārija, es gulēju slimnīcā, dzirdēju, ka tur briesmīga avārija, tur acis un viss. Un tad bija šie paziņas un draugi, man nāca stāvēja rindā skatīties, vai tad tik traki ir? Es tā ar ironiju smējos, tā kā pie Ļeņina mauzolē, rindā stāvēja. Apmierināja savu ziņkāri un tā. Un palika 3, 4, 5 tādi stabili draugi, kas bija gatavi arī turpmāk sniegt atbalstu. Tad, kad cilvēks iegūst invaliditāti, tas ir tikai laika jautājums, ka viņu draugu loks nomainīsies. Vai nu viņš pat pazaudēs tos, kas viņam bija arī tie saucamie draugi. Un tad, protams, ir jāiegūst jauni. Un kas tad mūs vieno? Mūs vieno tā bēda, tā invaliditāte, ja? Un kad mēs citu varam saprast. Man avārija bija 96. gadā, un 99. gadā man piedāvāja šeit nākt strādāt neredzīgu biedrībā pa vadītāju. Es teicu, mīļie cilvēki, es no sociālas jomas neko nesaprotu. Es laukos puiku uzaudzis, tirdzniecībā strādājis, mašīna būs rūpnīcā, vēl tur kaut kur. Tad mums bija biedri kaut kur aptuveni 300, ja? Šobrīd 999, tas ir 3 reizes vairāk jau, ja? Bet daudz ko vajadzēja mācīties, daudz ko. Un es arī gāju, tad iznāca 2000. gadā likums, kad noteikti vajag to sociālo izglītību vai kā citu augstāko izglītību, un tad es gāju vēl mācīties uz Liepājas universitāti par iestādes uzņēmumu vadītāju, ja? Neredzīgs jau gāja. Jā, redzes invaliditāti jau gāju, jā. Un tad tas bija arī diezgan nopietns izaicinājums. Es ar lupu tad vēl varēju kaut ko druscītņās redzēt. Tā izlasīt, bet uz tāfeli, ko pasniedzēja raksta, nevarēju. Un es te pasniedzēju saku, pasniedzēju, ka jūs rakstat, pasakiet, ko jūs rakstat. Tīri, lai es varētu dzirdēt. Jā, labi ir, minūte runā klusums. Es pasniedzēju runājot. Jā, labi ir, minūte runā klusums. Jo nav pieredzes, ja? Un es sapratu, bezcers. Tātad informācijas pieejamība man ir liekta. Tad ir tikai vienīgais, kas asistents. Un tad es atceros, ka 3. gadā, kad jau bija 3. gads un bija finanšu gads un visaugstākā matemātika, tur procentu likmes un visi kredītlīnijas un tā tālāk, es domāju, viss tas nav paceļams. Un paldies Dievam, mums bija tādi kolēģi Dina, un viņi man palīdzēja un asistēja, un tikām galā, un to skolu pabeidzu, un tāpēc vēl par sociālo darbinieku izmācījos arī tas, tīri prasītāji darbā, ja.
Kāpēc mēs Dvēseles veldzārzā, kāpēc šeit biedrībā mēs dodam cilvēkiem iespēju iesaistīties sociālās rehabilitācijas pakalpojumus un pēc tam mēs piedāvājam darbiņu. Lai viņš pats būtu iesaistīts, piederīgs un noderīgs. Iespēja robežās jādod cilvēkiem iespēju strādāt. Kurš te jums tas galvenais ir? Es nesaprotu. Tas skolotājs, kurš te ir? Tas vadonis? Visi pa bišķi. Silvīgs kaut kā. Šeit redz, kur šitie divi pabeidz šito, un tad būs galā. Ну, ko tu gribi? Так, дай мне пальчик. Nu, Только вот не тут угол разве? Тут, может быть, сюда его сместить, нет? Или вот как? смотри, вот где у тебя угол? Вот тут Да. у тебя угол. Ну, Ko es gribētu teikt vienam cilvēkam, kas tur pie fiziski veselam un garīgi, kas pie Rīgas dzelzceļa stacijas lūdz naudu izdzīvošanai? Es gribētu teikt tā, Bībeles vārdiem, tev cilvēki būs strādāt, un ja kas negrib strādāt, tam nebūs ēst. Un te ir tas moments, ja, kad katram cilvēkam ir jāstrādā. Pat nav rakstīts, ka izņemot cilvēkiem ar invaliditāti. Nē, iespēja robežās, kā nu veselība atļauj, cik tev ir tā saprašana, visiem ir jādod iespēja strādāt. Cilvēki ir jāradina pie darba. Jo ja viņš pats nestrādā, viņam nav šī gandarījuma sajūta, viņam nav šī izpratne. Mēs to redzam pie bērniem. Viņi patērētāji. Viņi vienkārši patērētāji. Ja tu viņam nemāc vērtības. Es zinu, kad man puika 10 gadu, tēt, to. Es teicu, paga. Šis man negaršo šito. Pagaidi. Es teicu, draugs mīļais, vai tu saproti, ka tas naudiņu maksā? Uguni var mierīgi ieslēgt, neizslēgt, iet projām. Es teicu, bet tu saproti, ka kāds par to maksā, un šī negadījumā tie tavu vecāku, kuriem ir jāstrādā, lai nopelnītu. Viens cits piemērs, esmu ļoti praktisks. Viens vīrs, 3. grupas invalīds, es viņu pazīstu daudz gadus, un viņš reāli alkoholu lietojot ir sabojājis savu veselību. Acis sista, vēl tur kaut kas ļoti, ļoti smagi. Un viņš man saka, es teicu, kā tev iet? Kā man tur var iet? Es saku, tev arī invaliditāte ir. Kas tur ir tā 3. grupa tik un tik? Es vienā brīdī viņam teicu, zini ko? Tu esi totālākais parazīts. Es teicu, tu strādāt negribi nevienu brīdi. Un diedalē no visiem visu kaut ko. Es teicu, tev vispār vajadzētu atņemt nost to naudu. Un viņš palika kluss. Viņš saka, jā, tev taisnība. Redziet, katrs gadījums ir atsevišķi. Katrs cilvēks var kļūdīties. Par to nav stāsts. Es arī grēkodams kļūdījos, izdarīju un iegūju savu invaliditāti. Bet paldies Dievam, es nācu pie atziņas, pie saprašanas. Es nevaru uz citu rēķinu dzīvot nemitīgi. Ja sākumā vajag to atbalstu, par to nav runa. Vajag palīdzēt vienreiz, otrais, trešoreiz, bet tad dod iespēju viņam pašam kaut ko darīt. Diemžēl likumdošana ir nežēlīga, ir tāds de minimis, ja, ko Eiropas Savienība ir pateikusi, ka tur visu laiku bija 200 000 tas de minimis, bet mēs ar subsidētām darbvietām jau viņu piepildam ļoti ātri. Tas 200 000 ir vienai organizācijai atbalsts no Eiropas fondiem vai no Nodarbinātības valsts aģentūra 200 000 uz 3 gadiem. Un viņš aizpildās ļoti ātri, un mēs bijām spiesti, es pat aizbraucu pie ierēģiem. Es saku, kāpēc jūs tā darat? Cīnamies, palielinam to de minimis, lai viena organizācija var sniegt to pakalpojumu. Jā, Māri, palieniet apakšā. Es teicu, pareizi, jūs pieņemt likumus, palieniet apakšā, pēc tam mūs kontrolēt un tā tālāk, ja, un pārmet mums. Mēs esam vienkārši spiesti dibināt vēl kādu biedrību, lai palīdzētu, kā sadarbības organizācija, citiem cilvēkiem. Nu. Kurš ir tavs, kurš ir mans? Sieviešu roku un mana roku. Atšķirība ir. Kurš tavs? Nē, es zinu pēc caurumu. Kā? Davai. Tev lielāk, jā? Tevi divi nāk ar man viens. Paškam tiešām baigs smukie šitie te graziņi. Un tik smalkām plūgām, lai Dievs apgrābstās. Tu redzies, ka viņam būs uz citādiem svētkiem, uz tirgu, viņam būs vislabākais noiet. Cik mēs valstiski esam atbildīgi? Iepšu, ko jūs gaidat no valdošās koalīcijas, tā teikt, no valdības? Labs jautājums, jā. Esmu bijis tur nevienā visādās darba grupās, kur gan Labklājības ministrijā, gan Nodarbinātības valsts aģentūrā, gan pie ministra braucam, rakstam vēstules nemitīgi, ja.
bet tā ir liela sistēmiska birokrātija un ierēģi, tie, kas tur viena daļa sēž. Es viņus pazīstu un es viņiem arī atklāti arī saku, cilvēku mīļais atbrauc apskaties pataus dzīvi, cilvēku ir invaliditāte, ja? Un tad pieņem lēmumu. Nevis tu te sēdi, izmācījies kaut ko, noklausījies kaut ko, nu, es domāju, ka tā būs labi. Nu, parunā ar to, kas ikdienā to dara, to iesaistīto cilvēku, un tad tu varēsi pieņemt jēgpilnu saturīgu lēmumu, ja? Tā kā te ir tas moments, un šī sadarbība mums viennozīmīgi ir jātīst vispirms vietējā līmenī, un tad jau arī, protams, valstiskā līmenī. Bet, lai es liktu milzīgas cerības uz politiskiem spēkiem, mēs redzam, cik viņi ir mainīgi, cik viņiem arī bieži var, bieži, bet pēkšņi var mainīties vērtības, attieksmi. Tā. Kur tu? Es tur, ka Ceizars iet Tā, kājām, labi. kamēr jūs tie čamāsies. Tagad tuvojas pašvaldību vēlēšanas, kādas ir solījumus jūs gaidītu? Mums šobrīd ir vairāki deputāti, nebaidos to teikt, kuriem vispārībā ir svešs vārds cilvēks ar invaliditāti, kaut gan viņi te ir bijuši uzaicināti, viņiem esam pat rādījuši un stāstījuši, viņiem nulle interesētība, es nesaukšu vārdā, ja? Nulle interesētība, viņiem ir pavisam cits vērtības, cits prioritātes, un tu viņam stāst un saka, biznesa pieeja. Ja Liepājā viņi ir aptuveni no 66,000, kaut kur 7,000 vairāk cilvēku invaliditāti, tas ir liels skaits. Un viņiem tas veselības stāvoklis praktiski nekad jau vairs neuzlabosies. Es šajā ziņā parasti saku tā, invaliditāte neskatās partijas piederību. Viņi vienkārši atnāk un ir jāpalīdz tam cilvēkam. Un tā ir galvenā prioritāte. Ir kādi, kuriem es zvanu, viņi vairs neceļ klausulu man, ja? Ir kādi, teiksim, politiķi arī tā skaitā, mums tepat tās vietējā līmenī, nesaukšu vārdā, labāk man redz ejam nekā nākam. Mēs vienreiz arī kolēģi par vidas piemības lietām iegājām pie viena ierēģiņa, viņš ieraudzīja mūs, nopūtās atkal, ja? Man kolēģi saka, bez nopūtām mēs ļoti īsi un konkrēti. Tink, tink, tink. Ģer kā ģerbies. Viss valdīs kā tu. Gatavs? Es jau gatavs. Tu jau sen gatavs. Ir viena daļa sabiedrības, kur tiešām ir iejūtīgi, kuri ir atsaucīgi, kuri ierauga citu cilvēku vajadzības, bet ir kurš paies tev ar līkumu. Man tā privilēģija ir, es eju pa ielu, es neredzu. Jā, tas ir universālais dizains, arī, kur ir durvi aploda vienā krāsā, slēdzes citā krāsā, ja? Pati durvi citā krāsā, grīda citā krāsā. Ja? Šis ir universālais dizains, lai maksimāli palīdzētu rehabilitācijas iestādē norentēties tiem, kuri redzi ir zaudējuši dzīves laikā. Šīs te universālā dizaina lietas ir ļoti, ļoti būtiski un tehniskie palīglīdzekļi. Pielāgota vidi, jo to slēdzi jau vienalga pērk. Nopērc viņu citā krāsā, pareizi, ne? Duru tur, piemēram, vai kleidi, vai ko tu krāso. Nokrāso tā, lai var ieraudzīt, kur tā dura kontūri ir. Un tā tālāk. Tā kā ir lietas, kas neprasa milzīgas ieguldījumus, vienkārši saprašana un gribēšana. Tā atbildība vairāk kā 20 gadu garumā, tā nekad nav biedējusi. Es esmu parakstījis tūkstošiem dokumentu, ja? Nezināt, ko es parakstu. Tas risks pēc būtības, pareizi. Darbinieki mainās. Ja? Un tā pašā laikā, ja mēs kopā tos lēmumus vairāk vai mazāk pieņemam, ja mēs kopā īstenojam, tad kolēģi arī uzņemās daļai to atbildību. Par šiem 25 gadiem reiz esat nožēlojis to, ka uzņēmāties Liepājas neredzīgo biedrības vadību? Ir bijuši tādi daži kārdinājumi mest mieru. Pietiek. Man nekad nav bijusi tā dūma smaka, tā kā teica, tur sākt izdegt vai vēl kaut ko. Nē. Man ir vairāk bijis tā, vai aiziet pilnīgi uz garīgo darbu, es arī kalpoju ar vārdu, es arī sludinu, es braucu uz pansionātiem, ja, draudzē kalpoju, pāriet pilnīgi uz garīgo darbu vai turpināt arī sociālo. Un vienkārši atstāt, pamest, man nav šobrīd pārliecība, ka kāds no kolēģiem varētu tā
droši, ka viņš turpinās un būs tā izaugsme. Ja. Protams, pilna kapa ir neaizvietojumiem cilvēkiem, par to nav stāsts. Ja. Ne, jau es esmu neaizvietojams. Ja. Un tomēr katram cilvēkam ir sava vieta, sava loma, sava atbildība, savu pienākumu, savu svētību. Ja. Nu, šobrīd es te esmu, tā es te cīnos un cenšos palīdzēt cilvēkiem. Bet sabiedrība ir pieņemoša. Šodien pat, ja jūs šķērsojat to ielu, Liepājā jau 70% mašīnas neapstājās pie Baltās pieķa. Jā, un šeit mums visus gadus ir bijis ļoti laba sadarbība ar Liepājas pilsētas domu, ja, ar visām struktūru vienībām, un daudzas lietas mēs esam ieviesuši pilsētā, un Liepājas pilsēta ir viena no pieejamākām pilsētām Eiropā. Viena no pieejamākām visiem invalīdiem, tā skaitā neredzīgiem, jā. Mēs 2013. gadā saņēmām ēdenu balvu Briselēs kā pieejamākais turismu galamērķis cilvēkiem ar invaliditāti. Un mums pat likās, nu jau viss var atslābt, nu jau, kā saka, nu jau principā zina, nu jau likumdošanā ir iekšā un tā tālāk. Un piedodiet, nekā nebija. Mainās paudzes, mainās ierēģi, mainās cilvēki, citi nomirst, citi atbrauc, citi aizbrauc, ja. Un tā apgriež budžetu. Apgriež budžetu, vēl kaut ko, ja, un šobrīd arī pašvaldība arī ir, nu, diemžēl apgriezus arī budžetu, vidas pieejamības eksperti vairs nefinansē. Mēs jau atsaucamies, mēs ejam un konsultējam sabiedriskā kārtā, bet, kā teicu, mūsu jau tā kapacitāte arī ir tik, cik viņi ir, ja, un visur, kur pa velti staigāt, dažreiz arī ģimenei kaut ko vajag nopirkt un komunālos samaksāt, tas ir ironijas ar dažreiz. Bet šeit ir vajadzīgs atsaucīgas sirdis un ausis, lai kopā mēs tos izvirzītos mērķus arī sasniegt. Nevis vienkārši parunāt, nu jā, invalīdiem grūti, nu jā, nu invalīdiem kaut ko vajag palīdzēt. Ko vajag palīdzēt? Mēs zinām, ko vajag palīdzēt. Lūdzu, sagaidiet. Nu, cik viegli vai grūti jums kā biedrībai ir izdzīvot? Jo šeit tas padomju mantojums, milzīgās ēkas. Entās reizes būtu bankrotējuši. Entās reizes jau bija janvārs rokas. Ir pienāk brīdis, piemēram, janvārs. Ja? Liepājas domas projekts nav izsludināts. Šogad tikai jūnijā mēs noslēdzām Liepājas domas līgumu. Ja? Nodarbības valsts aģentūra arī, kā es teicu, tikai pavasarī kaut kas parādījās. Bet darbinieki, labi darbinieki, janvārs, februārs, marts, viņiem aprīlis ir vajadzīgs tāpat tās mājas atalgojums. Un tad, kā es saku, mēs vingrojam, mēs cīnamies, mums pat nav tāds budžets, ja, tā kā daudz domā, man tie sociālās dienas darbinieki arī teica, kā Mār, nu, paņem atved aizved, es saku, saprot, ka mums nav budžets, jums ir budžets, jums ir stabili katru mēnesi aldziņu ieskaitīt un tā tālāk. Mums pat vairāk kolēģi šajos te ziemas mēnešos līdz pavasarim iet uz bezdarbniekiem. Viņi iet uz bezdarbniekiem, viņi saņem bezdarbnieku pabalstu, noslēdz ar mums brīvprātīgu darba līgumu un godprātīgi nāk, darbojas un strādā. Tā kā visu laiku tāda cīņa. Startautiskā Baltās pieķa diena Liepājā tiek atzīmēta kuru gadu? Pēc kārtas? 26. gadu. Tiešām mums ir svarīgi būt kopā, svarīgi risināt savas problēmas, stāstīt cilvēkiem par tām visām lietām, kas mums ir aktuāls un sagaidīt arī no valsts un pašvaldību institūcijām pienācīgo atbalstu. Viņš sēž un tukšā naktī un klausos dziesmu taktī. Latvijā, piemēram, ir 206 000 pavisam cilvēki ar invaliditāti, ja? Bet vairāk kā 12 000 ar redzes invaliditāti, bet viņi ir noteikti vēl vairāk. Kāpēc? Tāpēc, kad ir kombinētā invaliditāte. Ja, piemēram, viņam ir dominējošā kustība traucējumi, tad viņam iedod grupa pa vispārējai saslimšanu, ja? Smagāko, jā, tieši tā, vai ne, it kā. Vai, piemēram, cukurdiabēts, viņš ir 100% neredzīgs, bet viņam ir vispārējais saslimšana, cukurdiabēts. Nu, kaut kas tāds, nu, tā ir tāda sistēma, ne? No 6 funkcionāli traucējumu veidiem, tātad redzes invaliditāte, dzirdes invaliditāte, kustība traucējumi, garīgā rakstura traucējumi, psihiskās saslimšanas un iekšējās kroniskās saslimšanas, ja, tad starptautiski ir atzīta vissmagākā invaliditāte, redzes invaliditāte. Un to arī dzīve pierāda, ka jo cilvēks aptuveni 90% informāciju uztver ar redzi. Un tad, protams, nāk palīgā vispārējās maņas. Jā,
Jā, nu nebija no tiem pārtikušākajiem cilvēkiem, kas bija jums biedrībā. Jā. Jo viņiem tās pensijas trešai grupai tur 170 kaut kāds plus mīnus. Ja ir no sociāla nodrošinājuma pabalsts un viņam nav 3 gadu darbstāsts, viņam pat var būt tikai vienīgi 129 eiro. Un tagad laikam kaut ko bišķīt palielināja mēnesī, saprot? Tas ir, kā viņš var kaut kāds izklaides, kaut kāds atpūtas, kādas rehabilitācijas centrs, kādas pirtis, nemūžam. Kāpēc, es saku, mēs cīnamies un plosamies to pirti, lai cilvēkiem minoritāti uztaisītu? Tāpēc, lai viņi arī var baudīt kā visu veselu cilvēku. Tā kā teica, viņiem jau nav tā rocība. Aizmirst, tas ir bezcers, pilnīgi, absolūti. Bet mēs viņam to dzīves kvalitāti druscītņās cenšamies uzlabot. Gan tā sociāla rehabilitācija, to, ko mēs runājam, jaunas prasmes un iemaņas, gan šī tā rehabilitācija lauku vidē, tagad tur finansējums beidzās, ja? Gan tās pašas pirtis, gan tās pašas nodarbības, gan vingrošanas, gan pludmales pieejamības kompleksā. Mums bija pat kāds laiks, kad Liepājas universitātē mēs bijām noslēguši līgumu, ka, ja gāja mācīties kāds cilvēks ar invaliditāti, tad invalīdi varēja tikt budžetā ārpus konkursa. Tas bija arī tāds pozitīvs atbalsts. Kā nāca Dvēseles veltes dārzs? Jā, Dvēseles veltes dārzs nāca tādā veidā, kad mēs savā laikā braucām ar mācītāju, vecais mācītājs vēl bija dzīvs uz pansionātiem kalpot, un viņš man saka, Māri, cik skaists dzied ābeles māja mēnesī. Es teicu, tev zied, man nezied nekas, jo es jau neredzu. Un tad es sāku domāt, pagaidi, es neredzu, bet daudzi neredzīgi arī. Un es zinu, ka viņi ir vientuļi. Es zinu, ka viņiem nav atbalsta personas. Es zinu, ka mēs vedām uz jūru peldēt. Nav, kas viņus aizved tepat Liepājas jūrmalai blakus dzīvo, un nav, kas aizved viņus nopeldēt. Tā bija viena epizode. Otrs, pilnīgi neredzīgai sievietei, biroja telpās. Es iedodu pavasarī pasmaržot maipaķīti. Es saku, kas tā ir pasmaržu? Viņš saka, es nezinu. Es saku, tu pasmaržo. Viņš saka, es nezinu. Es saku, kā tu vari nezināt maipaķīšu smaržu laukos dzīvodam? Viņš saka, bet es Māri 15 gadus neesmu bijis mežā. Man tas tā uzrunāja. Un realitāte, kā cilvēks aizmirst cilvēkus, ja ilgāk laika nestiek, kā cilvēks, ja nelieto valodu, viņš aizmirst, ja, tā arī dažādas maņas cilvēks aizmirst un neatpazīst. Tā kā šajā ziņā Dvēseles veltes dārzs izgāja tieši nāca no tāda praktiskā viedokļa. Un tad mēs sākām braukāt pa visu bijušo Liepājas rajonu, tagad Dienvidu Kurzemes rajonu, meklēt to īpašumu. Tā kā mēs pirmo reizi ar kolēģiem tur aizbraucām, tad man aiz muguras, kā bieži vien tas mēdz būt cilvēki jau, ja. Viņi saka, ko tas trakais Mārs te ir iedomājies? Ko viņš te ir iedomājies, ja? Sākums te ir bijis tāds, kad ienākot šeit iekšā zāli līdz viduklim, te nekas nebija praktiski, neviens te nedzīvoja. Lielā māja, tā bija pusdegusi, to visu dabūja atjaunot. Viss tas, kas šeit ir, tas šo gadu laikā ir uztaisīts. Tas var teikt pa 11, 12 gadiem. Cik jūs esat visam? Vispār esam uz 40 cilvēkiem. Vispār kopumā, kas te darbojās. No tiem 40 cilvēkiem, kas te strādā, cik ir ar invaliditāti? Pilnīgi visi, jo šeit nav neviena tāda bez invaliditātes. Šeit labirints viss ir plānots arī tā, ka cilvēks ratiņkrēslā var izbraukt. Tās ejas ir tik lielas. Mēs vairāk specializējamies uz cilvēkiem neredzīgiem, nedzirdīgiem, ir arī taktilā. Un šeit ir dažādas ādas, ko cilvēki arī var pataustīt, kas tas tāds ir. Un tā kā parasti vadot ekskursijas, pačām to ādiņu ar aizcietām acīm, lai cilvēks uzmina, kas tas ir. Tā, lai var cilvēki izjust un apčāmdīt visu to. Sēžties, kā būt neredzīgam. Jā, bišķi varbūt tās izjūtas, jo mēs ļoti daudz nevaram saprast. Un es kā profesionāls celtnieks varu teikt, es esmu izbrīnīts, ka cilvēki ar šitādām vajadzībām, problēmām, kāda mums visiem ir, kāda mēs šeit strādājam. Šogad laikā vispār šitā var dabūt teritoriju 7 hektāri, var dabūt tik skaisti viss uzkop. Kāpēc jūs te strādājat? Es jau nebūtu. Pagad, es jums tūlīt parādīju. Redziet, lielākā daļa ir tikai tāda. Ja nav šāds, tad te arī nekas nenotiek. Šeit tāds parastais. Tāpēc saprotiet, kā ir. Jā, pamēģiniet ar šito te, teiksim,
atrast normālā darbvietā darbu. Jā, teiksim tā, šeit ir vismaz dots kaut kādas iespējas cilvēkiem ar 1., 2., 3. grupu. Vismaz kaut kādas stundas. Darboties. Tieši tā. Šī situācija, ka šeit ir šī nav salīdzināma ar Rīgu. Nu, naudas ziņā, naudas ziņā visa dzīvošana, īrēšana, ēšana, ja? Ja šeit, pamēģiniet par pāris 100 eiro. Redzēsim, kā jums tas sanāk. Līdz ar to, ja tev ir šī tāda apliecība, tad arī visās citās vietās, nostādiet sevi, ja jūs būtu vadītāji, jūs ņemt savā firmā cilvēku darbinieku ar šādu apliecību, neņemt, Kā lieta aiziet līdz šim te dokumentam, tad Sveiki, jā, tad piedodiet, atvainojiet, mēs padomāsim. Mēs ar jums sazināsimies. Sauciet kā to lietu. Vēl zaresot dienolīdzi, neresot pa gabaliņiem salikt kopā. Tā kā mēs visi citi esam šitie te līga šķība un nepareizi, viņa dzīve var pa galvu no glaudījos, jo viņi arī ir. Viņi arī te vest un stelēt pa gabaliņiem kopā. Šodien mums pusdienās ir zivju zupiņa. Tā, lūdzu. Papildu porcijas varēs dabūt, ja paliks pāri, es domāju, ka būs. Dvēseles Veldes dārzā mēs runājam ar vienu puisi ar invaliditāti, jā. Un tikko kā viņš izvilks invaliditātes apliecību, jā, tā labi, mēs jums piezvanīsim. Mēs sakot atšuikot cilvēku. Tādu stāstu daudz. Ļoti daudz. Un mēs esam kā darba devējs. Daudziem cilvēkiem ir invaliditāte. Ņemam piemēru, jā, bruģētāji. Viss kārtībā, iet ielas bruģē, ceļbļodiņas beigts, rokas beigts, muguras beigts, vairs nevar jaudāt, jā. Pie mums lēnām prātīgi viņš var darboties, bet firmā viņš vairs to tempu nevar turēt, viņš vairs to nevar. Ar viens vīrs arī, kuram izoperēja galvas smadzeņu audzēju, jā, galvas smadzeņu audzēju. Viņš kādreiz strādāja Norvēģijā, tagad viņš vairs nevar. Viņš šobrīd ir pie mums un strādā 2-3 reizes lēnāk nekā agrāk, bet viņš ļoti kvalitatīvi izdara. Vienam vīram amputē kāju, vienam ikaru norāva, koks krita, jā. Un tie piemēri, tie stāsti ir ļoti, ļoti daudz, un labprāt viņi nāk pie mums darbojās, un mēs arī priecīgas. Izklausās, ka jūs visu to tā ļoti personiski uztverat. Es zinu, kā tas ir sēdēt mājās, nīgt, alkohola atkarības, krīzes, depresijas, pašnāvības domas, pašnāvības mēģinājumi, dzīves bezcerība, jā. Nav jēga, ko es vairs varu darīt, kam es esmu vairs vajadzīgs, jā. Es to visu ļoti labi zinu. Līdz ar to, kad es pats tām grūtībām daudzām esmu gājis cauri un izaicinājumiem, es tad arī varu teikt citiem, paklau, mīļais draugs. Nē, nav tik vienkārši jāpadodās, ja? Ja tikko kā kaut kādas grūtības, es taču neredzu, es neko nevaru. Jā, ir grūtības, nevar, bet var mācīties, lai varētu, ja?